Re! Viss ēters ir te! Vietni Iesaisties LV tēlēni varētu salīdzināt ar lielu skapi. Tā plauktos, lai vienkāršāk būtu orientēties apzinātajā kultūras mantojumā, sakārtotas visas līdzšinējās digitālās aktivitātes, kurās, atsaucoties Latvijas Universitātes Literatūras, Folkloras un Mākslas institūta aicinājumam, iesaistījusies sabiedrība. Piemēram, ierunājot dzejoli, atšifrējot senus manuskriptus vai papildinot arhīvu ar jauniem materiāliem, to skaitā dienas grāmatām. Tās jaunības dienas grāmatas jau nes gan un ļauj pat arī citas izlikt publiski. Un katrā ziņā tas ļoti interesants kultūras mantojums, visam mūsdienīgs un arī ļoti personisks. Ja mājās ir kaut kas tāds, kas interesētu latviešu folkloras krātu, vai tas ir dziesmu klades, atmiņu klades, laipni lūgti, nākt uz arhīvu, sazināties ar mums, iesniegt un padarīt to plašāk pieejamu. Iespējams, ilgadējie kultūras ziņu skatītāji atcerēsies gandrīz divus gadus senu stāstu par dzejas kabīni, kurā bija iespējams ielasīt Eduarda Veidenbauma dzeju. Arī šīs akcijas darba augļi rodami jaunatklātajā vietnē. Mainās attieksme pret kultūras mantojumu. Tas nav kaut kas tāds, kas ir ilgts arhīvu plauktiņā, tas tur sēž un kāds atnāks un kādreiz atradīs. Kultūras mantojums pavisam dzīves un arī uz katru no mums personīgi tas attiecās. Un šādā te veidā, veidojot iesaistīšanās platformu, nu, tas ir tāds ceļš, kā mūsdienīgi parādīt veidu, kā vieglāk viņu atrast. Cilvēki iepazīst, uzzina, ka varbūt folklora nav tās piecas tautas dziesmas, kas dzirdētas un iemācītas skolā, tas tiešām tāds bagātīgs un brīnišķīgs un daudzveidīgs materiāls. Vietnes dizainu veidojas mākslinieks Purvīša balvas laureāts Krišs Salmanis. Daudz domājām par to, kā tam vajadzētu izskatīties, un Krišs Salmanis, mākslinieks, nāca ar domu, kā mēs varētu veidot, kā atsauci uz Mendeļejeva ķīmisko elementu tabulu. Un tā ir sakarits, ka šai te tabulai šogad ir 150 gadu jubileja gads, un tad nu, tas tā kā simbolisks sveiciens ar kultūras elementu tabulu. Šogad sekos aicinājums vietni papildināt ar teiku lasījumiem, bet derīguma termiņa šai digitālās kopradas platformai nav. Kā saka pētnieki, tā darbosies, kamēr vien pastāvēs internets. Zana Brikmane, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.